Labdien, darbie Latvijas zaļās partijas biedri, draugi un atbalstītāji! 1990. gada 13. janvārs. Tieši pirms 33 gadiem tā ir diena, kad Jūrmalā 123 Latvijas pilsoņi dibina Latvijas zaļo partiju. Kopš tā laika mēs esam no 123 biedriem izauguši no teju līdz 1000 biedru. Lielai partijai. Mēs esam pārstāvēti praktiski katrā Latvijas novadā uz savu pašvaldību deputāti, savu pašvaldību un pilsētu vadītāji. Mēs esam pārstāvēti Saeimā, valdībā, mums ir bijuši arī savu prezidentu, Saeimas priekšsēdētāju, ministru prezidentu. Mēs esam vadoši Latviju gan Eiropas Savienībā, gan NATO. Esam bijuši par mūsu valstu kopā un esam baidījušies uzņemties atbildību gan grūtos laikos, gan būt klāt arī labos laikos. Bet atcerēsimies, ka mūsu partijai ir skaidri definēts pamatmērķis. Latvijas zaļā partija iestājas par Latvijas tautas un Latvijas dabas mūžīgu dzīvotspēju Latvijā. Šis pamatmērķis mums ir kā vektors, uz ko mēs varam atskatīties, pieņemot katru savu lēmumu un saprast, ka šis lēmums veicina šī pamatmērķa īstenoši vai nē. Tas ir mūsu uzdevums – sargāt mūsu tautu un sargāt mūsu Latvijas unikālo, skaisto zaļo. Daudz laimes zaļās partijas biedriem mūsu partijas dzimšanas dienā. Kopā mēs varam. Ja darīsim zaļas lietas kopā. Un lai jums jauka šī zaļā svētku diena. Partijas biedri, draugi, kolēģi, sveicu jūs visus, mūs visus partijas 33. dzimšanas dienā. Es esmu šeit 23. stāvā, gaidu jūs visus tuvākā laikā ciemos, lai runātu par to, ko mēs taisamies izdarīt, gan Zemkopības ministrijā, gan valstī kopumā, lai apspriestu, kā mēs nodrošināsim bioloģisko daudzveidību, zivis upēs un ezeros, un vienkārši draudzīgi parunāsim par mūsu nākamajiem plāniem. Nu, ko cienījumie kolēģi, lai Latvijas zaļai partijai saglabājas zaļums un nepienāk zeltainais rudens. Sveicieni jubilējā! Es sūtu sveiciens Latvijas zaļās partijas biedriem un atbalstītājiem, mūsu partijas 33. jubilējā. Es sūšu šo sveicienu no Ložmetēja kalna vietas, kur 1917. gada 5. janvārī latviešu strēlnieki guva vēsturisku uzvaru pār saviem pretiniekiem. Viņi guva šo uzvaru savu spēku, pārliecību un gribu. Lai šīs īpašības seko mums līdz mūsu ikdienas darbos un sasniedzot mūsu mērķus, saules mūžu Latvijai un Latvijas zaļajai partijai. Apjaušot to, cik liela jubilēja mūsu zaļajai partijai 33 gadi, es aizdomājos, ka Latvija nekad nebūtu tik skaista, tik zaļa, tik demokrātiska valsts, ja visu šos 33 gadus par to neturētu rūpi arī Latvijas zaļā partija. Es apsveicu visus mūsu biedrus, arī visus domu biedrus un arī pretiniekus un oponentus par zaļu Latviju. Sveiciens Latvijas zaļajai partijai no Jūrmalas. No mums jūrmalniekiem, no viens no skaistākajām Latvijas pilsētām, no zaļākajām. Mēs visi kopīgi novēlam mūsu kopīgajiem darba, mūsu komandai, mūsu zaļās partijas biedriem turpināt mīlēt savu valsti, rūpēties par to, turpināt būt atbildīgiem, lai dzīvo Latvijas zaļā partija daudz laimes 33. gados.